Что, снимаешь? Не надо, блин, давай. Добрый день. Лабдин, Латвия, шутаута. Мани зовут Марекс. Марекс, но партия спар. Labu visu šito zemio, tai Latviju. Es jau daugstą neiešu meliuotą, ką mani kolegi, ja? Kolegi tur stasta, tur bus visada brigada, jums tai bus darbė. Es jums duošu vismas 3 darbo vietas jaunas. Obligati. Un mani nav arī uzrakstīta programma. Kā visiem tur 24 lapas, jo internetā vairs nebija, kur nokačāt. Studenti neko nav sarakstījuši, visi jau citi nokačā. Schleser partija, visi, Dombrovskija. A mana programma ir mana hand, galva. Tu, es esmu īstens latvietis, kaut arī esmu dzimis Sīrijā. Jā, mana tautība ir ebrejs. Es esmu arī jūsu vecākus varbūt galinājis, kas to lai zina, bet man ir īsteni latviešu melodija, arī, tā sino pietni, kas man te kolingo, deputāti no citas partijas, viss kārtībā. Manā programmā arī ietilps tādas izmaiņas kā alkohola reibuma braukšana pa ceļiem. Kā tagad zināms, ir 0,2 vai 0,5 promiļu. Es esmu par to, lai arī visas 5 iet, bez to 0. Jo cilvēks alkohola reibumā ir diezgan ātrs, šustiņkīs. Un, jā, dzērumam esam varoņi, kā saka. Un kur tie varoņi lai rodas, ja jau skaidrā tas latvietis nevar tā rasties. Tad arī par to, arī bezdarbnieki. Bezdarbnieki tā ir vislielākā problēma. Es mēģināšu runāt ar īriju, ar visiem, lai visus aizsūtītu projām, lai jums ir ko darīt. Un penčiki, ko penčiki? Penčiki sēdēs mājās un spēlēs Nintendo vai PlayStation. Katram ģimenei būs PlayStation ar jauno spēli Warcraft. Jā, un internetu pieslēgums. Visiem. Tikai balsojiet galvenais par pareizo partiju. Jā, man jau arī paliek skumji. Es jau esmu ģimenes cilvēks. Dēls šogad pirmo reizi iet bārā. Jā, 18 paliek, pirmais dzērums. Alkohola reibu. Es nevaru vairāk. Neņemiet kameru nost. Noņemiet. Izvēle cilvēki ir jūsu rokās. Balsojiet par pareizo partiju. Saraksta numurs 25084. Atcerieties šo ciparu. Tas var būt jums par labu. Jā, ko mne to zvoni? Šalāhame, jāhama, džorāhamito, humare hārā, čakāma, jaurāre, hoša mērā, bičaurā. Saumāre, jo, valāhama, oi, alio, da, только что был на передаче этой галимой, да, сняли там видеоролик. Чё, мэр спрыгнул мне? CLS, да, этот новый? Ха, пи***та. Да если я буду, депутатом, да, я тебя гарантирую. Land Cruiser новый, Cadillac, Escalade будет у тебя тоже. И твоему ребенку Bentley куплю, как обещали. Главное, голосуй. И видик, да? Ну не знаю, это, все эти избиратели вообще говно. Это, Латвия, нормальная страна, тут, просто цирк можно сделать. Давай, все, пока. Пока, новишь, давай, Юра, давай. Все, нормально. Привет всем, бля. Эй, братан, нормально, короче, ты там сделал? Все в порядке? Сколько тебе там долго? 13 тысяч там. Да, я думаю, что власть будет в наших руках. Должно так быть. Никто не видит ничего. Все нормально, рассчитали. Ну да? давай, пока, братан. Ha, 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 ha.